Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un no Kunga Jēzus Kristus. Šajā rītā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām Lūkas evaņģēlijā 7. un 8. nodaļā. Kāds farizejs lūdza Jēzu, lai viņš pie tā ēstu. Un farizeja namā iegājis, viņš apsēdās. Un redzi, tajā pilsētā kāda sieviete, kas bija grēciniece, uzzinājusi, ka viņš ir farizeja namā, atnesa alabastra trauciņu ar smaržīgu svaidāmo eļļu un nostājās aiz Jēzus, krita pie viņa kājām un raudādama sāka ar savām asarām slacīt viņa kājas un ar saviem matiem tās žāvēt, un skūpstīja viņa kājas un iezieda ar svaidāmo eļļu. Farizejs, kas viņu bija aicinājis, to redzēdams pie sevis noteica, ja šis būtu pravietis, tad pazītu gan, kas un kāda ir šī sieviete, kas viņam pieskars, jo tā ir grēciniece. Un Jēzus vērsies pie viņa sacīja, Sīmani, man tev kas sakāms. Un tas sacīja, saki skolotāji. Kādam naudas aizdevējam bija divi parādnieki. Viens tam bija parādā 500 denāriju un otrs 50. Kad neviens no tiem nespēja parādu atdot, viņš abiem to atlaida. Kurš no tiem viņu vairāk mīlēs? Sīmanis atbildēja, es domāju, tas, kam tika vairāk atlaists. Jēzus sacīja, tu pareizi spried. Un pagriezies pret sievieti, viņš Sīmanim teica, vai redzi šo sievieti? Es ienācu tavā namā, tu man kāju mazgāšanai ūdeni nedevi, bet viņa manas kājas ar asarām slacīja un ar matiem tās susināja. Tu mani nenoskūpstīji, bet viņa kopš te esmu ienācis nemitējis skūpstīt manas kājas. Manu galvu ar eļļu tu neesi svaidījis, bet viņa ar smaržīgo eļļu svaidīja manas kājas. Es tev saku, viņas daudzie grēki ir piedoti, jo viņā ir daudz mīlestības. Bet kam maz piedod, tas maz mīl. Un viņš tai teica, tavi grēki tev ir piedoti. Un tie, kas bija pie galda, savā starpā runāja, kas viņš tāds, ka pat grēkus piedod. Bet sievietē viņš sacīja, tava ticība tevi ir izglābusi, ej ar mieru. Pēc tam Jēzus apstaigāja pilsētas un ciemus, sludinādams un mācīdams evaņģēliju par Dieva valstību. Tie 12 bija ar viņu, un tāpat arī dažas sievietes, kas bija dziedinātas no nešķīstiem gariem un slimībām. Marija, saukta Magdalēna, no kuras bija izgājuši 7 dēmoni, Joanna, Hēroda pārvaldnieka Hūzas sieva, arī Zuzanna un daudzas citas, kas ar savu rocību gādāja par viņiem. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus, iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Jēzus reiz mācīja, ka miesas gaismeklis ir acs. Viņš teica, ja tava acs ir neskaidra, ja tava acs ir skaidra, tad visa tava miesa būs gaismas pilna. Bet ja tava acs ir ļauna, tad visa tava miesa būs aptumšota. Apustuls Pāvils savukārt rakstīja, ka šķīstajiem viss ir šķīsts. Bet aptraipītajiem un neticīgajiem nav nekā šķīsta. Aptraipīts ir gan viņu prāts, gan sirdsapziņa. Un romiešus viņš brīdināja, tādēļ cilvēku tu, kas tiesā citu, tev pašam nav ar ko aizbildināties. Par ko tu tiesā citu, par to tu notiesā pats sevi. Jo tiesātājs būdams, tu dari to pašu.
bet mēs zinām, ka par tiem, kas tā rīkojas, nāk Dieva taisnīgā tiesa. Vai tiešām tu cilvēki domā, ka citus tiesādams par to, ko pats dari, tu izbēgsi Dievu sodam? Vai varbūt tu nicini viņa labestības, pacietības un lēnprātības bagātību, nesaprazdams, ka Dieva labestība tevi vada uz atgriešanos? Citiem vārdiem, šīs rakstu vietas mudina aizdomāties par to, ka mūsu vērtējumi un secinājumi vienam par otru ir ļoti atkarīgi no mūsu pašu garīgā stāvokļa Dievu priekšā un no mūsu spējas redzēt. Tātad, pirms izdarīt spriedumu par otru cilvēku, vispirms ir vērts tikt skaidrībā ar sevi pašu, paškritiski izvērtējot savu pozīciju un objektivitāti. Citādi mums var gadīties, kā lūk farizējam Sīmanim, kuram Jēzus aizrādīja par viņa nespēju pienācīgi novērtēt situāciju un konkrētu cilvēku sev līdzās. Kā mēs nu pat dzirdējām, farizēja ieceri papusdienot kopā ar Jēzu, nu droši vien paklausīties viņa argumentos, padiskutēt, pastrīdēties varbūt, šo ieceri pārtrauca nepatīkams atgadījums. Namā negaidīti ienāca kāda, acīm redzot pietiekam daudziem zināma sieviete, kura raudot metās pie Jēzus kājām un sāk ar saviem matiem tās slaucīt un ieziest ar svaidāmo eļļu. Ļoti mulsinoša situācija, kuru jo nepatīkamāku darīja fakts, ka šī sieviete visticamāk bija netikle. Farizējs Sīmanis bija vienkārši šokā, gan šīs sievietes nekaunības dēļ, gan Jēzus šķietamās neattapības dēļ. Ja šis būtu pravietis, nu tad pazītu gan, kas un kāda ir šī sieviete, kas viņam pieskaras, jo tā ir grēciniece. Kādas nesenas polemikas ietvaros, kāds mācītājs pareizi norāda, ka, citēju, koinē grieķu valodā, kurā sarakstīta jaunā derība, nebija vārda sievietes, bet bija tikai jaunavas, sievas un atraitnes. Tā apzīmēja sievietes, kas vai nu nebija precējušās un bija pakļautas vecākiem, vai bija precējušās un tādējādi bija pakļautas vīriem, vai tās, kuru vīri jau bija miruši, un tām bija vai nu no jauna jāprec, vai jāpakļaujas tam kungam, saglabājot šķīstību. Vienīgās sievietes, kuras toreiz bija ārpus šīm trim kategorijām, sauca par netiklēm. Citāte beigas. Lūk, no sievietes rīcības un farizēja reakcijas ir pilnīgi skaidrs, kurai no kategorijām piederēja sieviete pie Jēzus kājām. Un lai arī pats Jēzus runājot par un ar viņu lieto vispārīgo vārdu sieva, evaņģēlija lasītājam nav šaubu, ka šī sieviete bija netikla. Un droši vien kādi ir radikālāk noskaņoti ļaudis, varētu pamatot jautāt, kādēļ Jēzus izvairījās saukt lietas īstajos vārdos, kādēļ viņš lieto šo vispārīgo vārdu sieva, lai gan ir skaidrs, ar ko mums šeit ir darīšana. Bet ja tā padomā, kas tad šeit būtu tie īstie vārdi, ar kuriem aprakstīt un izvērtēt šo sievieti? Tieši par to Jēzus arī aicina aizdomāties farizēju Sīmanu. Kuram par šo sievieti spriedums jau sen, kā mēs redzam, ir gatavs? Redzi šo sievieti? Jautā Jēzus. Nebaidies, paskaties uz viņu.
Ko tu viņā redzi? Kā tu vērtē to, ko tu viņā redzi? Es zinu, ka tu viņā redzi tikai grēku, bet es redzu kaut ko vairāk. Es redzu viesmīlību, piemēram. Es ienācu tavā namā, tu man kāju mazgāšanai ūdeni nedevi, bet viņa manas kājas ar asarām slacīja un ar matiem tās susināja. Tu mani nenoskūpstīji, bet viņa kopš te esmu ienācis nemitējis skūpstīt manas kājas. Manu galvu ar eļļu tu neesi svaidījis, bet viņa ar smaržīgo eļļu svaidīja manas kājas. Tas bija tāds sava laika viesmīlības pamatkomplekts. Ūdens kāju noskalošanai, skūpsts sirsnīgai uzņemšanai un nedaudz smaržīgas eļļas matos svaigumam. Farizējs bija uzaicinājis Jēzu uz maltīti. Taisnība. Taču viņa nolūki, kā varam nojaust, nebija pārāk draudzīgi. Viesmīlības trūkums nepārprotami liecināja par viņa attieksmi pret Jēzu. Tu, Sīmani, saskati viņā tikai nekaunību un netiklību, bet es redzu mīlestību. Tādēļ es tev saku, viņas grēki, kuru bija daudz, ir piedoti, jo tā daudz ir mīlējusi. Lai ko citu viņa vēl savā dzīvē būtu darījusi, Jēzus viņas izvērtēšanai izvēlas mīlestības kritēriju. Un tās, acīm redzot, viņa vērtējumā šajā sievietē nav trūcis. Varbūt tieši tādēļ apustulis Pēteris mudināja savus lasītājus, esiet pastāvīgi mīlestībā, cits pret citu, jo mīlestība apklāja daudzus grēkus. Esiet bez kurnēšanas viesmīlīgi cits pret citu. Un tā patiešām ir mīlestības pirmā izpausme ir mūsu attieksmē pret tiem, ar kuriem mēs sastopamies, nonākam pirmajā saskarsmē. Gan Jēzus, gan mēs, protams, savai un līdzcilvēku vērtēšanai varētu izvēlēties visdažādākos kritērijus. Un mēs tā arī daram. Mēs vērtējam viens otru pēc ļoti dažādiem kritērijiem. Taču kaut kādu iemeslu dēļ Dievam visbūtiskākā šķiet tieši mīlestības mērauklu. Kādēļ? Nu tādēļ, ka mīlestība tuvākajam ļauna nedara, kā raksta apustulis Pāvils. Un tieši tādēļ tā arī ir bauslības piepildījums. Jo tas savukārt vienmēr ir bijis Dieva likuma mērķis – gādāt par cilvēka dzīves izaugsmi, palīdzēt cilvēkam smelties spēkus savā radītājā un līdz cilvēkos. Vienmēr, kad Dievs uzlūko cilvēku, viņš meklē cilvēka labumu. Kā varētu iedvesmot? Kā varētu iedrošināt? Kā celt? Kā visu vērst uz labu? Tas ir līdzīgi kā terapeits, strādājot ar emocionāli vai garīgi slimiem cilvēkiem. Viņš meklē viņu apziņā to veselo daļu, kuru varētu nostiprināt, kuru varētu spēcināt, lai tā uzņemas atbildību un vadību pār visu cilvēku personību. Tā arī šeit, šajā notikumā. Farizējs saskata sievietē viņas grēcīgo, vājo, deformēto apziņas aspektu. Un tas viņam ir pietiekams iemesls, lai šo sievieti noraidītu uz visiem laikiem. Viņš ir atradis kritēriju, ar kuru palīdzību viņš var viņu norakstīt uz visiem laikiem. Jēzus turpretī redz viņas
labāko, gaišāko daļu un savu vērtējumu izdara balstoties tieši tajā. Un tas patiešām ir jautājums par spēju redzēt. Ja cilvēku uztver ir gaiša, ja viņš pats ir gaiši noskaņots, tad gaišumu viņš spēja redzēt arī citos cilvēkos. Un te, man liekas, Jēzus nonāk pie svarīgākās atziņas, kuru, manuprāt, mēs nedrīkstam atstāt nepamanītu. Viņš saka, kam maz piedod, tas maz mīl. Tieši tādā secībā. Nevis, kas maz mīl, tam maz piedod, bet kam maz piedod, tas maz mīl. Un ar to Jēzus, manuprāt, izsaka evaņģēlija būtību. Vispirms ir piedošana, otra cilvēka pieņemšana. Un tikai tad var gaidīt patiesas izmaiņas. Lai cilvēkā notiktu svētapšana, viņam vispirms ir jāpiedzīvo pestīšana, savu grēku piedošana. Viņam ir jāapzinās, ka viņš ir ticis, pieņemts un mīlēts tāds, kāds nu viņš ir. Un tieši šāda pieredze dos viņam motivāciju un spēku pārmaiņām. Mēs zinām, apustuls Pāvils vēstulē Galatiešiem runā par svētā gara augļiem cilvēka dzīvē. Un secina, nu, ka vispirms jau cilvēkā ir jābūt garam, kura darbības rezultātā tad arī parādās mīlestība, miers, prieks, izturība, krietnums, labestība, uzticamība, lēnprātība, savaldība. Nevis pašradīti augļi rada garu cilvēkā, bet gan Dieva gars cilvēkā ienācis rada šos augļus. Attiecīgi, ja mēs secinām, ka par maz cilvēkos mīlestības, par maz garīgas izaugsmas, jeb svētapšanas, tad saskaņā ar Jēzus izpratni mums šie cilvēki būtu nevis jālamā, jānoraida un jādraud ar elles ugunīm cerībā, ka tā rezultātā viņos būs vairāk mīlestības. Bet gan jāmēģina ieraudzīt viņos kaut kas labs, lai tā dēļ viņus pieņemtu, lai tā dēļ viņiem piedotu. Jo tikai tādā veidā viņi sajutīs, apzināsies un piedzīvos mīlestības attieksmi. Ja citiem vārdiem sakot, saņems Dieva garu, kas neapšaubām ir mīlestības gars. Tāpat, ja mēs secinātu, ka par maz mīlestības mūsos pašos, mums būtu jāmēģina ieraudzīt un apzināties, cik lielā mērā mēs katrs ikdienas dzīvojam no Dieva žēlastības, no viņa piedošanas, no viņa labvēlības. Un tas, starp citu, ir vienīgais iemesls, kādēļ mums ir nepieciešami jebkāda veida garīgi vingrinājumi, prakses. Tikai tādēļ, lai atgādinātu sev to, ka Dievs ir labs. Jo vairāk mēs apzināsimies mums dāvāto svētību, jo skaidrāk jutīsim uz sevi vērsto Dieva mīlestību, jo vairāk spēka, iedvesmas un motivācijas mūsos būs mainīties uz labu un mācīties mīlēt. Un man liekas, tas, ko šīs dienas notikums mums pasaka, ka evaņģēlija patiesība ir tā,
ka tikai mīlestība ir spējīga radīt mīlestību. Āmen.